Esiet sveicināti Tele2 podkāstā Bez limita. Šis ir podkāsts, kurā ar ekspertiem runāsim par jēgpilnu interneta lietošanu, jeb to, kā modernās tehnoloģijas ietekmē mūsu ikdienu, attiecības, darbu, ģimenes dzīvi un veselību, kā arī sarunāsimies ar aizraujošiem uzņēmējiem par personības lomu biznesā, jo kā nekā, bizness sākas ar cilvēku. Attiecības ģimenei. Vai patiesi mēs savus tuvos cilvēkus pazīstam pietiekami labi, un vai šajā laikā, kurā mēs dzīvojam, kad sociālai mēdīji ir uzņēmuši milzīgus apgriezienus, un mēs sekojam tik daudz sabiedrībā pazīstamiem cilvēkiem, nav tā sajūta, ka iespējams šos sabiedrībā pazīstamos cilvēkus mēs šķietami pazīstam labāk nekā savus tuviniekus un savējos. Es sarunāšos ar Sabīnu Bērziņu, kas ir psiholoģijas zinātņu doktora un arī KBT psihoterapijas speciāliste. Sveika, Sabīna! Sveiki. Mēģināsim tikt galā, kā tad ir, vai mums tikai šķiet, ka mēs savējos nepazīstam un svešos pazīstam labāk, vai ir otrādi. Tāpat arī parunāsim par Tele2 datiem. Tele2 kopā ar Norstat ir veikuši pētījumu par viedierīču lietošanu un par tādiem noteikumiem mājās. Paskatīsimies, kas tur ir un ko cilvēki par to saka. Bet sāksim ar to, vai patiesi mēs tos cilvēkus, kurus sociālajos mēdījos redzam teju katru dienu un sekojam viņu dzīvēm, pazīstam labāk, nekā mēs pazīstam savus mīļos tuvos, ar ko mēs dzīvojam kopā? Jā, tas ir labs jautājums, arī, manuprāt, grūti atbildams jautājums, vai mēs pazīstam labāk. Manuprāt, svarīgākais jautājums ir saprast, kur mēs vairāk iesaistamies, vai mēs vairāk iesaistamies, saprast, kas notiek šo sabiedrībā pazīstamo cilvēku dzīvēs, vai mēs vairāk iesaistamies, lai būtu kontaktā ar savējiem. Tas, manuprāt, ir daudz tāds svarīgāks jautājums, bet pie tā atgriezīsimies mazliet pēc brīža. Tas, ko mēs no šiem Tele2 datiem redzam, jautājumā par to, vai cilvēki savā starpā sarunājas par grūtiem jautājumiem ģimenē, tad es teiktu, ka tās atbildes ir iepriecinošas. Vismaz labi, mēs saprotam, ka tās ir mūsu pašu domas par sevi, ka mēs runājam, bet tādi 40%. Plus 43% norāda, ka viņi savā starpā sarunājās regulāri un bieži par tādām grūtām tēmām, par to, kas ir noticis, kas ir svarīgs, kas, es teiktu, liecina par to, ka mēs tomēr arī pazīstam savējos un mēs ar viņiem sarunājamies, un kas arī tā pozitīvi ir dzirdēt, ka tad, ja ģimenē ir jau tur 2 vai 3 bērni, tad šo sarunu skaits par tādām grūtām tēmām tikai pieaug. Tur jau puse no respondentiem norāda, ka viņiem ir šīs tuvās sarunas. Līdz ar to varētu teikt, ka tādā sarunu līmenī šīs sarunas notiek, bet atgriežoties par šo iesaisti, tur gan, lai gan no šīs aptaujas varbūt mēs nevaram tā spriest, bet mēs zinām no pētījumiem, ka šobrīd mēs vairs attiecībās neesam vieni, tur ir ienācis 3, un te mēs nerunājam par bērnu, bet par šo viedierīci, tas ir tāds vispasaules fenomens pēdējo 11 gadu laikā, ka ir vēl viens attiecībās, kurš tiešām savā ziņā iejaucās un traucē, un tas notiek. Un te gan ir jautājums, kas ar to, kur mēs to laiku vairāk pavadām. Jā, kas paņem savu laiku. Un tā diezgan uzstājīgi paņem savu laiku, vai ne? Mēs pēc tā 3. pasniedzamies nereti biežāk nekā pēc sarunas ar savu mīļu cilvēku. Jo kaut vai tas, ko mēs varam novērot arī pilsētvidē dzīvojot, vakarā, piemēram, nākot mājās, tu redz, ka cilvēki sēž kafejnīcās, viņi ir atnākuši kopā paēst vakariņas, sarunāties, visticamāk, satikties, bet katrs ir savā viedierīcē. Ļoti reti ir iespējams redzēt, ka viedierīces vispār nav uz galda neatrodas. Tas 3. ļoti nopietni iejaucas. Jā, un tas, ko tu esi pamanījusi, un droši vien mēs visi esam to pamanījuši sev apkārt, zinātnē šis fenomens ir ienācis tikai pēdējos 13 gadus, kas zinātnes skatījumā ir tāds jauna lieta vispār, ko apskatīt, bet tā tas ir, ka tiešām statistiski ļoti liels skaits cilvēku esot attiecībās ar otru paralēli
kaut kādos brīžos pieslēdzās tam, kas notiek šajā viedierīcē, vai padomā par to, kas tur ir, vai tiešām varbūt arī uzraksta kādam, vai sliktākajā gadījumā tiešām sāk aktīvi saturu ritināt un pazūd šajā saturā. Un tas ir, es teiktu, tiešām te ir tāda milzīga atšķirība starp šo trešo, jeb viedierīci, un tā atšķirība ir tāda, ka tas laiks tur pazūd neapzināti. Tā ir tāda iesaiste bez, varbūt dažreiz mūsu gribas. Savukārt attiecības, tā jau ir tāda tiešām mērķtiecīga ieguldīšanās, ka es šeit esmu, es skatos, es kaut kādus tādus mikro signāliņus redzu, jūtu, reaģēju uz tiem. Tā ir tāda tiešām mērķtiecīga ieguldīšanās, bet viedierīcē, viņas tā ir iekārtotas, ka mums nav pat jāpiedomā pie tā, ka mēs tur pazūdam. Un tagad ir arī šis, nezinu, kā latviski šo terminu pareizi dēvēt, bet tāda pazušana tajā saturā, doom scrolling, kad vienkārši tik tālu tur esi, ka tu nesaproti, kā pagāja stunda. Kur, vai ne? Jo stunda ir ļoti daudz. Iespējams, ja dzīvē kaut kas cits ir jāizdara stundas laikā, tas ir ļoti daudz. Sevišķi, piemēram, lai noturētu, mums ir joks parasti tad, kad tev jāstāv plankā. Iedomājies stundu, ja? Ko tas nozīmē? Bet tāda aizskrolēšanās, jā, kā tu saki, ritināšana vienkārši tā neapzināti pazūd. Kā mēs varam vispār saprast, ka attiecības ar mūsu mīļajiem, tuvajiem cilvēkiem kļūst tādas virspusējas? Mēs varam kaut kā to pamanīt? Es domāju, ka to var pamanīt tādos, varbūt divos veidos. Viens ir tā, ja mēs tā paskatāmies paši uz sevi un papētam, kas ir tās mūsu domas un emocijas, tad, kad mēs esam ar tiem citiem. Piemēram, es esmu piefiksējusi, ka man ir domas un tāds aizkaitinājums, ka man šim nav laika, es tagad nevaru vēl arī jums tur veltīt savus resursus, piemēram. Jo patiesībā es esmu kaut kur iztērējusies, un tad tā miedarbība ar ģimenes locekļiem sanāk tāda asāka, skarbāka, īsāka, varbūt tāda aprauta tikai par kaut kādām norādēm. Es teiktu, ka tas pirmais ir pašiem sev paskatīties, vai mums vispār ir sajūta, ka man pietiek resursi, ka es gribu ar to ģimeni būt kopā, vai būt mēs pamanām pat, ka man ir garlaicīgi ar viņiem. Viņi taču neko nedara. Tur, piemēram, mani bērni šobrīd 3-gadnieki spēlējās tur ar Barbiju lellītēm. Man garlaicīgi. Es labprāt tajā brīdī, piemēram, iedomājos, ka varētu tur paskatīties, ko dara, es nezinu, mana draudzene Austrālijā. Ja? Tā kā pamanīt pašos sevi, kāda ir vispār mana sajūta, kur es jūtu, kur es gribu būt un kam es tos resursus veltu. Tā ir tāda viena lieta. Jo no tā mainās tas, ko mēs darām, kāda ir tā mūsu uzvedība. Un otrs jau, ja šo ir grūtāk, jo tā sevis apzinātība, labi, es kā psihologs runāju, es sevi skenēju dienā, un tad varbūt tas ir tā vieglāk. Bet, ja tas ir grūti, tad otrs ir, protams, skatīties, kas notiek ar tiem apkārtējiem. Atkarīgs, protams, kāds ir vecums, piemēram, ja mēs runājam par bērniem vai partneri, bet ja mēs pamanām, ka iztrūkst šīs tāda miedarbība vienam ar otru tādās mazās lietās, piemēram, nezinu, partneris vai bērns skatās saulēkt un saka, wow, forši! Un paskatās pēc tam uz mums. Tas nozīmē, ka vēl to kontaktu ar mums sagaida, ka mēs paskatīsimies gan uz to otru un viņa prieku, gan uz to saulēktu, un mēs teiksim, jā, tiešām, wow. Bet kaut kādā brīdī varbūt tas izzūd, ka tas skatiens paliek uz leju, nav vairs uz mums vērsts, vai mēs paskatāmies to saulēktu, un mēs pasakām, wow, bet mēs pat vairs nesagaidām, ka otrs paskatīsies, jo mēs varbūt zinām, ka viņš ir tur, pieņemsim, aizņemts savās lietās viedierīcē. Tās būtu tās mazākās lietas, kas varbūt pazūd. Tad jau tādas lielākas lietas ir, ka varbūt nenāk sarunāties vai pajautāt, kā ir gājis, vai jau nenāk varbūt arī uz tādām lielākām sarunām, vai negrib tās lielās sarunas, jo nav bijušas tās mazās pozitīvās savstarpējā miedarbība, uz kā bāzes mēs varam tādas grūtākas, mazāk komfortablas sarunas jau virzīt. Ja? Jo attiecības ir
to var nosaukt kā tādu bankas kontu. Katru reizi, kad mums ir tāda pozitīva miedarbība, mēs tur iemetam savu tādu monētiņu, un tad mums ir vieglāk būt kopā. Un tad, piemēram, citi teiksim, bērni ir tādi mierīgāki, vairāk sadarbīgi, bet, ja mēs jūtam, ka tajā attiecība bankas kontā nekā nav, tad tur varētu būt gan šī atkāpšanās, ka es neveidoju kontaktu, vai tieši pretēji kaut kāda veida tāda izrēģēšana uz āru uzvedību, kas ir tur, nesadarbošanās, kliekšana, kaut kādas šādas lietas, vai ļoti daudz arī tādu savstarpēju konfliktu, tu man vispār nepievērsi uzmanību. Tas nav svarīgs, vai tu nevelti laiku, tu tikai domā par sevi, bet tas, kas man ir svarīgs, tev nav svarīgi. Kaut kādas tādas lietas, ko mēs katrs patiesībā mēs šķiet pazīstam. Mēs katrs pazīstam. Tele2 kopā ar Norsted aptaujāja 1003 cilvēkus Latvijā. Šajā aptaujā, kas ir patiesībā pietiekami liela izlase, man jāsaka, un 70% cilvēku atzina, ka viņiem mājās nav tādu viedierīču lietošanas noteikumu. Vai šādi noteikumi vispār ir svarīgi? Un es domāju, vai tā ir tāda, mēs varam runāt par tādiem noteikumiem, vai varbūt tādu vienošanos drīzāk, ka mēs vienojamies, kāda tad būs mājās mums šeit tāda sadarbošanās saistībā ar viedierīcēm. 70% nav. Tas ir diezgan daudz. Tas ir ļoti daudz. Un patiesībā tas nav pārsteidzoši, jo te mēs tā kā uzreiz jau pārgājām uz to, vienojamies ģimenē, kādi tad mums būs tie noteikumi, bet patiesībā atkal stāsts jau sākās ar sevi. Un ja mēs skatāmies uz pieaugušajiem, tad tikai pēdējos 2 gadus statistika sāk rādīt, ka pieauguši cilvēki savelk kopā, ka viņu tāds iekšējais emocionālais stāvoklis, viņu tāda labizjūta kaut kādā veidā ir saistīta ar to viedierīču lietošanu. Piemēram, pirms 3 gadiem tikai kaut kādi 20% uzrādīja, ka kaut kas tur ir saistīts. Bet 2024. gadā tie jau ir 50%, kas saka, nē, tur kaut kāda sakarība ir, un mēs gribētu kaut kādus, kaut kāda veida, tos var saukt par noteikumiem vai limitiem, vai kaut kāda veida barjerām, kuras mēs paši sev uzliekam, lai pēc iespējas mazinātu šo pārmērīgo lietošanu. Jo tas, par ko šobrīd runā, kas būtu tāda, nebūtu vēl pārmērīga lietošana, tad tās ir 2 stundas brīvā laika līdz 2 stundām pieaugušajiem, kuri tad pavada šajā viedierīcē. Bet statistika rāda, ka tās ir 5 stundas vidēji, runājot par tādu millenniālu, tas nevar pateikt, bet mūsu vecuma. Mēs, kas esam tie, kas ir ap 30, 40, tātad tiem ir tie 50, un jaunākai paaudzē tie ir, tās ir 6 stundas un vairāk. Tā ir darba diena. Tā ir vesela darba diena. Jā, tā ir darba diena. Vai ne? Vai tas ir tas laiks, jo kaut kur jau mēs tomēr ejam uz darbu, un uz skolām mēs ejam, un tad ir tas viss brīvais laiks, kas vien mums ir. Un tāpēc mēs sakām, ka mēs esam ārkārtīgi aizņemti, vai noskrējušies, vai noguruši, jo patiesībā mēs iekrītam tā ritināšanas aplī. Jā, un tās ir tās lietas, ko cilvēks sāk apzināties, ka nav labi, un to arī rāda pētījumi, ka trauksmes līmenis pieaug, depresijas līmenis pieaug, stresa līmenis pieaug, tiešām pārmērīgi lietojot, un sanāk, ka lielākā daļa no mums pārmērīgi arī viņas lieto. Jā, tas, ko arī rāda dati vēl pēc šī pētījuma, ka, par ko cilvēki parasti vienojas, nelietosim viedierīci ēšanas laikā, vai nelietosim noteiktā laikā vakarā, visticamāk pēc 8 vai 7, kā kurā ģimenē, vai neizmantosim guļamistabā, jo tā arī vēl viena lieta. Kā mēs vispār sevi varam mudināt uz to, ka mums ir jāpārskata attiecības ar savu viedierīci, jo es domāju, ka liela daļa no mums, un arī es noteikti skaitā tā neapzināti izturos pret šo jautājumu. Un brīžiem patiesi jūtos ļoti, ļoti nogurus, un tad, kad es tā padomāju, bet es varēju iziet pastaigā, es varēju palasīt, es varēju pagulēt, es varēju neko nedarīt.
Es laikam atkārtošos. Es teiktu, ka tas sākās ar šo apzināšanos par to, ka tā viedierīce mūs ietekmē. Tā ir salīdzinoši jauna informācija. Mēs daudz neesam par to runājuši, ka tiešām šī satura patērēšana ļoti, ļoti noslogo mūsu kognitīvos procesus, mūsu darba atmiņa, tā, kas spēj paturēt vienā laikā kopā vairākas informācijas vienības, viņi ir pārslogoti. Tad ir tāda sajūta, ka es vienkārši netieku galā ar visu to, kas ir, un mana uzmanība kaut kur šaudās apkārt. Tad patiešām arī vairojās šis ikdienas tāds nogurums un informācijas pārslodze un tāda emocionāla pārslodze. Un saprast, ka viedierīcei ir ar to sakars. Ka tas tā ir, tas būtu tāds pirmais, un arī saprast, ka mums bieži vien šķiet, ka mēs spējam kontrolēt, cik mēs lietojam, tāda ir tā mūsu pārliecība, bet realitātē mēs esam bioloģiskas būtnes, kur daudz procesu notiek bez tādas mūsu racionālas pieslēgšanās, un patiesībā šī viedierīce šobrīd ir izveidota tā, lai pēc iespējas ilgāk noturētu šo mūsu uzmanību, lai izmantotu visus mehānismus, kuri psihologiem ir zināmi, lai paturētu mūsu iesaisti pēc iespējas ilgāk un zināt, ka mūs kaut kādā ziņā izmanto, arī var palīdzēt saprast, ka hei, tad man ir kaut kādā veidā jāliek sev šīs robežas, jeb kaut kādi noteikumi. Un kā mēs redzam, tāds biežākais noteikums ir saistībā ar šo piemēram, telpu vai zonu, kurā es nelietoju, vai tā ir guļamistaba, vai kaut gan tie bija tur ļoti maz 14%. Kaut kādi 14%. Tas parāda patiesībā, cik grūti ir nepaņemt to telefonu līdzi gultā. Un tas arī ir, bišķiņ paturpinot, viens no ko mēs zinām, miegs ir traucēts. Jo tas nav pat tikai par to zilo ekrānu. Savulaik domāju, ka tas ir tāpēc, bet tas ir arī par to, ka šis saturs, kuru mēs patērējam, viņš ir tāds stimulējošs. Tur ir kaut kas mums interesants, kaut kas, varbūt, ko mēs gribam vēlāk izmēģināt, varbūt kaut kas mūs sadusmoja. Tas viss biedējošs, frustrējošs, nezinu, tur viss kopā. Tas nepalīdz aizmigt. Tas ir uzbudinošs saturs, kad mēs esam aktivizējušies, gatavi kaut kā risināt lietas, bet mums jau pirms miega vajag nomierināties. Līdz ar to tas neiet kopā. Bet tas ir grūti to telefonu nolikt kaut kur citur, un rekur atzīstās, tātad tikai 14% to var. Es, piemēram, arī nevaru. Jā, bet tā iekārta ir uzbūvēta, ka mēs rokas pagarinām. Sociālo mēdīju algoritmi un tas lietots. Jo tukšu iekārtu mums iedod, mums jau ar viņu īsti nebūtu. Selfijas jau mēs baigi netaisīt vakarā gultā, vai ne? Visticamāk. Jā. Un tad, te ienāk tā noteikuma nozīmība, ka, ja mēs saredzam, ka mēs negribam pārtērēt šo lietošanu, tad mēs liekam paši sev šos šķēršļus. Mēs dzīvojam tādā pasaulē, kurā ir stimulu tāda pārbagātība. Un ne tikai runājot par tagad, šo viedierīcēm un tur pieejamo saturu, bet visur, arī, piemēram, pārtikā. Mēs varētu mierīgi ēst tikai čipsus un kas vēl ir tur augsts tauku un cukuru tāds saturs, šīs tādas kaloriju bombas. Un visticamāk mēs to darītu, ja mums mājās stāvētu, nezinu, uz galda atvērta bļoda ar visiem šiem labumiem priekšā, tad mēs to darītu. Bet mēs paši sev liekam šos šķēršļus. Tātad mēs vai nenopērkam, vai mēs sakam tikai svētdien, vai tikai pēc tam, kad būs noskrējis tur, kaut kādus 5 kilometrus, tad varbūt, ka mēs varam sarunāt. Ja, ka mēs paši liekam šos tādus robežas sev. Bet tas, ko mēs redzam, ka tās robežas ienāk tajā brīdī, kad piedzimst bērni, bet ne vēl pie viena bērna. Ar vienu bērnu tur vēl ir tā vēl tikai ir tāda sajūta par robežām, ka varētu būt. Bet tad, kad ir 2 bērni, tad jau 60% ir robežas, ir šie noteikumi. Es nezinu, protams, vai tas attiecās uz visu ģimeni, varbūt tikai uz šiem bērniem.
Bet, tad, kad ir 3 bērni, tad tie jau ir 70%, kur tās robežas ir. Un, ja tie ir 3 bērni, iespējams, kāds jau ir lielāks, un tad, kad ir pusauģis, tad tur vairs neiet cauri, ka tu darīsi tā, un es neko no tā nedarīšu. Piemēram, es turpināšu scrollēt un lietot, bet tu nedrīkst. Tas neiet tā cauri. Tad tur bieži vien arī ir noteikumi, kas attiecās uz visiem, ka visi nelieto pie galda. Jo arī tas, ko pētījumi rāda, ka pat neliels tāds atnāca paziņojums telefonā pie galda sēžot, un pat ja tā ir tikai tāda neliela paskatīšanās, neliela atbildēšana tur darbam vai kam, ka ir redzams, ka pēc tam neatgriežas tas sarunu līmenis tādā pašā veidā. Tas nav tā, ka mēs nolikām nost, ātri atbildēju, tad turpinam, kur mēs palikām. Tur ir atkal tā kā, kamēr mēs atjaunojam to savstarpējo tādu plūsmu, saikni, acu skatienu, nenotiek sarunas tā, vienu nolikām un turpinam tālāk, no kur mēs bijām. Smadzenēm ir vajadzīgs laiks, lai pārslēgtos no vienas informācijas uz otru, arī kaut vai tur ir laiks, vai ne? Kaut vai tīri fizioloģiski, kas ar mums notiek, vai ne? Jā, smadzenēm tas ir ārkārtīgi grūti pārslēgties no vienas lietas uz citu, lai gan mums šķiet, ka mēs esam ļoti labi, ka mēs spējam dažādas lietas darīt vienlaicīgi, bet mūsu smadzenēm ir vajadzīgs vairākas minūtes, apmēram 20 minūtes, lai tā tiešām ļoti labi pārslēgtos no vienas lietas uz citu. Un tas arī rada stresu, ka mums vienlaikus šobrīd tik ļoti ir saplūdis tas, ka mēs esam pie galda un vienlaikus varbūt kaut ko vēl risinam darbā. Vairs nav tāda robeža, ka tagad es ēdu un šis ir mans laiks. Es vienkārši uzņemu enerģiju, man ir jāpēd, lai es vispār izdzīvotu. Un redz, to arī pati pateica, vairs nav tāda robeža, viss ir saplūdis, tas rada stresu un tas parāda, ka tāpēc jau tos noteikumus tā kā vajag. Varbūt šis vārds noteikums mums nepatīk, varbūt tur būtu kāds cits jāizmanto. Vienošanās izklausās labāk kaut kā, ne? Vienošanās ar sevi, vienošanās ar savu ģimeni par to, kā darīt tā, lai es sev nenodaru pāri, lai es neaizeju tajā pārpatēriņā, kur mēs visi, viennozīmīgi aiziesim vienkārši tāpēc, ka mēs esam bioloģiskas būtnes. Te ir, man liekas, arī viens tāds pēdējā tāda metafora, kas man arī ļoti patīk, ka tie neapzinātie procesi ir tāds zilonis. Viņš tur iet uz visām pusēm. Un tie apzinātie procesi, un tas mūsu racionālais prāts, ir tāds cilvēciņš, kas sēž tam zilonim virsū. Cik bieži mums sanāks to ziloni aizvest tieši tur, kur mēs gribam? Visticamāk, ka nesanāks. Tas nozīmē, ka mums ir tā jau laicīgi, tajā brīdī, kad tas zilonis ir mierīgs, padomāt, kā rītdien es varēšu izdarīt tā, lai viņš iet vairāk uz to pusi un neredz tur to otru pusi. Ja? Varbūt man tur jāuzliek siena, ja? Nepaņem līdzi to telefonu guļamistabā. Tad mēs sākam domāt. Un pēc tam tas zilonis pats iet. Ja? Tad notiek, vai es tur scrollēju vai nē. Te jau puse aptaujā to, kas ir 500 cilvēki aptuveni. Šķiet bija 45%. Nevis pusē 45% atzinuši, ka viņiem ģimenē ir izcēlušies konflikti viedierīču lietošanas dēļ. Vai šis konflikts ir dēļ šīs pašas viedierīces, vai tās jau ir kaut kādas sekas kaut kam, ka mēs neesam bijuši pietiekami klātesoši attiecībās, pietiekami uzmanīgi viens pret otru? Par ko mēs strīdāmies? Es domāju, ka tas var būt abējādi, vai tur ir tiešām vairāk šie faktori, kādēļ tas strīds notiek. Piemēram, tas, ko arī šajos datos varēja redzēt, ka tur, kur ir vairāk bērnu, attiecīgi arī vairāk noteikumu, jo mēs runājam, tur 3 bērni bija jau 70%. Ne? Ka tajā gadījumā ir vairāk bērnu, ir arī vairāk konfliktu. Bet tas nenozīmē, ka tas būtu slikti. Patiesībā, tad, kad ir noteikums, sanāk kaut kādā veidā pārkāpt vai mēģināt tur tās robežas testēt, kur viņas ir. Protams, ka tur sanāk šis saskaršanās ar tad kā mēs darām. Hei, tu pārkāpi robežu. Tas jau arī ir. Konflikts jau ir par to, ka nesakrīt tie redzējumi, vajadzības vai kaut kāda robeža ir pārkāpta. Tādā gadījumā tas būtu pat ļoti labi, ka tur ir. Šie konflikti, un mēs mēģinām atkal salāgot, kā mēs darām. Bet tikpat labi konflikti varētu būt arī tādēļ, ka mēs redzam, ka otrs lieto, un mums tas šķiet pa daudz, un mums pietrūks cita veida šī miedarbība, un tad ir tie jautājumi, hei, vai es esmu tev svarīga? Tā tas arī var būt, un pētījumi arī to rāda, ka šajās romantiskajās attiecībās, tad, kad pāri ir kopā, viņiem ir šis brīvais laiks, tad, kad viedierīce iejaucās,
tad konflikti izceļas vairāk. Tad, kad izceļas vairāk konflikti, attiecības paliek tādas attālinātākas. Ja ir attālinātākas attiecības, tad mēs sākam vairāk lietot. Tad tas ir tāds aplis, kas tikai turpinās. Jā, jo nereti mēs jau arī mēs saprotam, ka tajās attiecībās kaut kas īsti nav līdz galam, varbūt nesaprotam, kāpēc, kas nav, un tad mēs pazūdam ierīcē, ka tādā galā tikšanas mehānisms, kas mums ieslēdzās, liekas, ka es tur novērsīšu, un tad man nebūs par to jādomā, un tāpēc, vai tu sāc uz mani kliegt, es ņemu ierīci, un es tur pazūdu, es negribu dzirdēt vispār, par ko šis kliedziens ir. Tiešām mēs ejam tādā neredzamā aplī. Jā, un to arī rāda pētījumi, ka tās ir tādas, te pat nevar pateikt, kurš ko pastiprina, bet var redzēt, ka tajā brīdī, kad mums ir stress, viens no veidiem, kā mēs mēģinam tikt galā, ir tā viedierīces lietošana, bet viedierīces lietošana pat pa sevi arī tā, tad, ja daudz lietojam, viņi rada šo te stresu, un tad tas aplis aiziet, un līdzīgi arī, attiecībās. Vai būšana kopā nesarunājāties? Piemēram, arī iepriekš pieminētajā gadījumā, ka mēs esam kafejnīcā, mēs esam atnākuši kopā paēst vakariņas, piemēram, mums ir randiņš, bet mēs katrs esam savā viedierīcē. Tas skaitās kopā būšana. Tāda fiziski mēs esam blakus, bet zinātnē to noteikti nesauktu kā kopā būšanu. To tā arī sauc kā tehnoloģiju iejaukšanos vai tāds otrs termins, kas ir vienlīdz tāds spēcīgs zinātnē, ir, kā mēs tā kā skatāmies šajā telefonā, un tajā brīdī, kad otrs ar mums sarunājās, kā mēs tā asi atcērtam vai īsi, strupi kaut ko novelkam, tās ir tās lietas, kas parādās, un tad to vairāk varētu saukt kā tādu, emocionālu distanci, norobežošanos, lai gan fiziski it kā mēs esam vienā telpā. Dažreiz varbūt to vajag, ja tiešām ir tas kaut kāds grūts brīdis un ir vajadzīgi, man vajag bišķiņu izelpot, lai es spētu, pēc tam turpināt to grūto sarunu. Jā, varbūt tas ir palīdzoši, vai paprasīt draudzenei, hei, klausies, ko man darīt, mums te tikko bija tāda saķeršanās, man gribās viņu tur, pasūtīt. Piežmiegt. Un tad viņi saka, nē, klausies, jūs to varat, un tad mēs atkal mēģinam, tad tajā gadījumā tā viedierīce varbūt ir palīdzoša. Jāskatās, protams, no situācijas, kā mēs viņus izmantojam. Kāpēc mums nereti tādiem patiesiem tuviem cilvēkiem varbūt reizēm ir tā grūtāk iziet uz tādu patiesu dziļu sarunu, bet reizēm svešiem cilvēkiem, kaut vai sociālajos mēdījos, mēs esam gatavi nesko izstāstīt vai neskādu jautājumu uzdot? Jā, tas ir saistīts savā ziņā arī ar to, ka tad, kad mēs ejam uz kontaktu ar svešu cilvēku, tur nav apakšā, tur nav tās attiecības apakšā, kuras varētu zaudēt, vai ka otrs man varētu atbildēt kaut ko, kas man nepatīk, un man tas ir jāturpina kaut kādā veidā izturēt. Savā ziņā tā ir tāda vieglākā opcija, ka mēs ejam pie kāda sveša, kur es neko nezaudēju būtībā. Labi, varbūt viņš man atbildēs ļoti forši, ja neatbildēs, labi, meklēšu pie nākamā, piemēram. Un šādi pusauģi rīkojās, ka tad, ja viņiem ir tie grūtie jautājumi, viņi nevēršās vairs, viņi nevēršās pat tur, teiksim, savā tuvākajā īsto draugu lokā, bet viņi dodās tieši uz šiem sociālajiem mēdījiem un tur jautā kaut kādas lietas, jo tas ir, tā ir tāda vienkāršākā izeja, lai nepiedzīvotu apkaunojumu, bet arī, lai nepiedzīvotu uzticēšanos, lai nepiedzīvotu to, ka mēs varam paļauties, ka mēs varam tikt galā ar grūtiem jautājumiem, ka tu izturēji šo grūto sarunu. Ja? To mēs arī nepiedzīvojam. Tā kā, tas ir tāds vieglais ceļš pajautāt kādam, kas ir ārpus mūsu to tuvo loka. Kāda ir tava sajūta, varbūt arī tavas pieredzes strādājot psiholoģijas jomā? Vai mēs pietiekami pazīstam sevi, lai veidot tādas dziļas attiecības? Kopumā pētījumi rāda, un arī tas, ko es redzu, ka tā sevis apzināšanās viņi ir noteikti jātrenē. Nav tā, ka mēs piedzimstam ar tādu ļoti labu sevis apzināšanos. Un, lai mēs sevi apzinātos, mums ir nepieciešams, ka mūs spoguļo. Ka kāds cits pasaka, hei, Sabīne, man liekas, ka tu jau tur jau 4 stundas sēdi, piemēram. Un man var nepatikt tas, ja, bet tā ir realitāte. Un tad es varu sajust vainu, kas ir atbilstoša adaptīva emocija, un teikt, ok, es šitā negribu, kā es varu būt labāk šajās attiecībās. Un
Un tad es uzdodu tos jautājumus sev, kā es varu, un tad es audzēju to sevis apzināšanos. Savā ziņā sevis apzināšanās iet kopā ar attiecībām ar citiem, kuri mums spoguļo mums pašiem sevi. Tas, ko man šķiet, mēs esam arī pārpratuši, man šķiet, par cilvēkiem, kuri ir terapijā, iet terapijā vai iet uz psiholoģisko konsultēšanu, man šķiet, ka tie jau ir trakie, un tiem kaut kas nav kārtībā, viņi kaut ko risina, bet patiesībā mēs mācāmies sevi apzināties. Ka tas ir tāds sevis iepazīšanas process. Kas tad es īsti esmu, kas man patīk, kas man traucē, kur ir manas robežas, ko es vispār dzīvē vēlos, kas ir tie mani mērķi. Ja? Man šķiet, ka ar to jau ir tas terapijas process par tādu sevis apzināšanos, iepazīšanu un līdz ar to arī attiecību veidošanu. Jā, mēs mācāmies tātad veidot attiecības ar sevi. Un tad mēs mācāmies veidot tās attiecības ar citiem. Mēs mācāmies būtībā vērot gan tās mūsu attiecības, gan vērot arī pašiem sevi. Tā stigma attiecībā par tiem, kuri apmeklē psihoterapiju, jau es teiktu, krietni mainās un mazinās. Ir ļoti daudz tagad to dara. Jā, es pat pēdējās tādās savās privātajās konsultācijās jau dzirdu, kā var bez terapeita, kā lai es zinu, kad man nevajag terapeitu. Liekas, ja tu tiec galā, tad tev nevajag terapeitu. Ja tu netiec galā, ja tev ir kādas grūtības ar attiecībām vai ar sevi un ir spriedzi, tad jā, bet ja tu tiec galā, tad tev nevajag terapeitu. Tad jau tagad sāk jau ir jāsaka, ka ne visiem vajag. Absolūti, vai ne? Protams, ne visiem visu laiku kaut ko vajag. Mums arī pašiem ar sevi ir jāmācās pašiem sevi pārvaldīt, vai ne? Un ar sevi sarunāt, es uzvedos un ko es daru. Jā. Un tas savukārt ir terapijas mērķis, ka mēs palaižam cilvēku, kurš var turpināt dzīvot dzīvi, neatkarīgi kādas vētras apkārt notiek, un viņš spēja sērfot pa viļņiem, ka viņš spēja tikt galā ar to, kas ir, un nenokrīt no tā sērfa dēļ. Mēs nereti esam arī dzirdējuši, ka ir kaut kāds noteikts laiks dienā, cik mums ir jāvēlta uzmanību otram cilvēkam. Vai tas būtu bērns, piemēram, vai tās ir attiecībās, un tas ir partneris, vai kāds cits mums tuvs, mīļš cilvēks. Tas patiesi tā darbojas un tā strādā, tās 15 minūtes, piemēram, ka es tā nedalītu uzmanību esmu, un tad viss, tad es varu iet un scrollēt un nezinu, ko vēl darīt. Šī ir tas ir tāds strīdīgs jautājums, un mēs zinām, ka gan pavadītajam laikam ir nozīme, cik tieši pavadītajam laikam, to ir grūti pateikt, bet ir pētījumi, kas saka, jo vairāk laika pavadat, jo labāk, bet tur arī, protams, ka ir savas nianses. Ja mēs pavadīsim daudz laika ar citiem un mums nebūs laiks ar sevi, tad nebūs jau labi ar tādiem sakostiem zobiem sēdēt un iztur laiku. Mīlu tevi. Jā, man neko citu nevajag, kā tikai tevi. Tas noteikti, ka nebūs tas labākais variants. Bet tam laikam ir nozīme. Cik daudz laikam neviens nezina. Citreiz, ka tie psihologi saka, tur 15 minūtes vai pusstundu, mēs jau arī tās šaujam kaut kur. Vismaz 15 ir labākā nekas, vai ne? Vai vismaz viena arī ir labākā nekas. 1 minūti vienam ar otru iečakoties, kas notiek, ir labākā, 3 mēnešus nerunāt vispār. Bet mēs zinām, ka ir svarīgi, kā pavada laiku. Tam ir arī tikpat liela nozīme. Un nevis tādā ziņā, tad ejam uz kino un ēdam popkornu, un tās nozīmē labi kvalitatīvi pavadīts laiks, bet ka mēs atsaucamies viens otrā signāliem, jo patiesībā attiecības lielā mērā sastāv no ļoti tādiem maziem uzmanības, tādiem, kā mēs otram pamājam tā, hei, es te esmu, vai tu mani redzi, un ka mēs atsaucamies, jā, es tevi redzu, hei, tu mani interesē. Kas ar tevi šodien ir noticis? Šitā tev bija, ka mēs atsaucamies otru tādiem maziem signāliem. Un tam ir milzīga nozīme. Tas, ka mēs pateicamies par otru klātbūtni, varbūt tur ne tikai pateicības dienā Amerikā vai kā, bet ka mēs kaut vai ar savu attieksmi izrādām, ka man tiešām prieks dzirdēt, ka tu man šito pastāstīji, vai ka tu man uzticējies, es jūtos tik patīkami, ka mēs varējām. Tādā veidā dodot šo te sajūtu, ka tu man esi svarīgs. Un tad, darot kaut kādas lietas, kas mums abiem sagādā prieku, spējot tiešām ar tādu interesi klausīties, būt kontaktā ar to, ko otrs ir atnesis, tā ir tāda svarīga lieta. Jo dažreiz, ja mēs it kā klausamies un esam klāt, bet vienlaikus to telefonu glaudam,
glāstam, tas diez vai novedīs pie kaut kā laba. Jo otrs nejūtas redzēts, pamanīts, vai ne? Jā. Mums ir vispār iespēja, vai kā tas notiek, lai mēs atgrieztos viens pie otra attiecībās. Mēs saprotam, ir kaut kāda plaisa, ir kaut kāda distance izveidojusies, mēs kaut kā esam atsvešinājušies, katrs dzīvojam savā problēmu gūzmā, man ir grūtības, otram arī ir grūtības, un tā kā katrs pa savu skrejceļu skrienam, bet dzīvojam vienā maisaimniecībā, ja? Kā mums atgriezties, kā mums izrādīt interesi par to, jo īstenībā nav tā, ka baigi gribētos, ja? Tad, kad tu esi aizgājis tajā savā skrejceļā. Ja? Jā, te noteikti arī nebūs tāda viena atbilde, bet es teiktu, sākt ar kaut ko mazu, kas ir izdarāms. Citreiz mums tā kā šķiet, ka tad man ir tagad jāieplāno 2 stundas, un tad mēs tiešām atrocīsim tur tās piedurknes, un tad mēs darīsim, un tam līdzīgi. Tas būtu jauki, ja tas tā būtu, bet vienmēr labāk ir kaut kas neliels. Nezinu, piemēram, kaut kādus šos mazos uzmanības apliecinājumus dot, uztaisīt rīta kafiju vai pajautāt, kā tev šodien ir gājis, vai kā bērniem labāk strādā, ja mēs sākumā padalāmies, kā mums ir gājis, un tad dodam viņiem telpu, ja viņi grib, tad viņi padalās. Bet mēs iedodam tādus mazos signālus. Dažreiz arī, piemēram, šīs savstarpējās tās dziļās sarunas, viņām jau nav jābūt tā kā daudzu stundu garumā, bet dažreiz tie ir daži teikumi, it īpaši, ja mēs runājam ar bērniem. Viņiem vispār ir vislabāk, ja nav acu kontakts, jo tad tas ir pārāk liels tāds spiediens. Mēs braucam, piemēram, mašīnā vai ejam vienā virzienā, bet neskatāmies, un tā saruna ir 3 teikumus gara par kaut ko svarīgu, un otrs varbūt pat neko neatbild, bet mēs esam pateikuši kādu svarīgu, dzīves mācību, piemēram, vai ko. Es vakarā liekot savu dēlu gulēt, viņš man šeit parunājamies. Es saku, parunājamies. Viņš man jautā, kādi tev plāni rītdienai? Es saku, es braukšu uz darbiņu, man ir podkāstu ieraksti. Es saku, tad es braukšu mājās, es ticamāk paēdīšu pusdienas. Viņš saka, un tev būs kāds brīdis laika sev? Un man šķiet, tas ir tik brīnišķīgi, vai ne? Tā jau ir tā dziļā saruna, un tas jau arī parāda, ka mums kaut kāda saikne joprojām ir, un ka mēs varam būt tuvi viens ar otru, vai ne? Nav jau jābūt, nav jārisina kāda, kvantu fizika vai kosmosā palaišana kuģa. Nav tas jārisina, tad pavisam parasta. Es teiktu, parasti, bet tur bija tās attiecības, tās svarīgās nianses, kad ir tas jautājums otram, man tu interesē, un vēl es dodu kaut kādus papildus jautājumus, vai tev būs tas laiks sev, ka viņam tiešām interesē, un tur parādījās arī rūpes, un man liekas, tas tā kā vismaz tajā attiecību bankas kontā, tur vismaz kaut kādas 3 monētiņas jau iekrit, vai ne, un tur tik jauki, tā kā par to domāt, ka šitas vakardien notika, tad mums ir vairāk prieks, un tad mēs varbūt, to bērnu šodien satiekot, teiktu, man šodien bija laiks sev, mēs varam paturpināt atkal ar mazu tādu to monētiņu, ko mēs iemetam. Un tā mēs turpinam. Paldies tev, Sabīne, par šo sarunu. Man tā bija ārkārtīgi būtiska un svarīga sadzirdēt arī pašā sevī, kā tad es veidoju attiecības. Un es domāju, ka jums arī, cik klātesoši mēs esam, mēs zinām, ka ir tās viedierīces, mēs zinām, ka ir ļoti grūti likt robežas pašiem sev, jo mēs jau saprotam, nav jau neviena pieaugušāka par mums, kurš atnāks un pateiks, tā tagad, Kristīna, tu liec nost, ka tas pašam ar sevi ir jāsarunā, tas ir grūti, bet tas ir absolūti tā vērts, man šķiet, jo tas ir absolūtā vērts, jo tādā patiesi izaicinošā dzīves brīdī, neviena jau cita blakus nebūs. Sociālajie mēdīji nebūs blakus, būs blakus tie tavi cilvēki, kuri vai tur būs, ja tu būsi kaut kā bijis klātesošs un veidojis attiecības, vai arī būs vienam pašam ar to jācīnās. Ja tev šī saruna šķita svarīga un kaut kas tajā patiesi uzrunāja, nosūti to kādam, padalies, jo kādam savam mīļam cilvēkam. Iespējams, tas arī varētu būt veids, kā uzsākt sarunu, ja kādu ilgāku laiku šī saruna nav bijusi. Paldies, līdz citai reizei. Paldies!